Civilā aizsardzība un droni. Jaunieši, arī jaunsargi, sapulcējušies uz dronu lidošanas nodarbību. Šodien mēs gribam saprast, kā mēs varam izmantot civilos dronus ikdienā dzīvē un orientētos vidē. Viņus apmāca biedrības Tev, brīvprātīgais Kaspars Polis. Biedrība jau vairāk nekā pusotru gadu sniedz atbalstu Ukrainai, bet tagad sākusi jaunu iniciatīvu tepat Latvijā. Drona skola ir tāds jauns projekts, tikko nesen sākts. Tas ir mūsu brīvprātīgo un manu iniciatīvu, kā latviešu jauniešiem parādīt, kas ir civilā aizsardzība, ko spēj izdarīt civilais drons, atrast pirmkārt drošu ceļu, saprast, kas notiek apkārtnē, sākot jau ar to, kad orientēties karšu sistēmās. Kas ir karte, kur es dabā atrodos un ko es varu ieraudzīt ar dronu palīdzību. Vienkāršas lietas, kas jauniešus gan izklēdē, gan arī pamāca, ko nozīmē novērošana ar dronu. Ko mums vajadzēja atrast? Steku ir. Ir pareizā vietā Jā, ļoti interesanti. Matīs ir jaunsargs. Šajā nodarbībā viņš ar dronu lidoja pirmo reizi. Ja sāk, protams, ka bija grūti, pēc tam jau forši. Pēc tam jau kopīgiem spēkiem var dot padomus arī jaunākajiem. Šitas tavs, tev ir, tu pacels drons jau, jai, tu viņu kustini stāvošu pozīcijā, uz priekšu, šitā te. Un tagad pamēģini palidot uz saniem. Kad tu to izdarīsi, lido tur, kur mēs esam atzīmējuši to, ko mēs atradām. Nebaidies! Gāns ir atpakaļ. Putiņš nosēdēs. Ko, nākošais uzdevums. Manuprāt, tas veicina jauniešos izpratni par civilo aizsardzību, kas būtu mūsu biedrības skatījumā viens no mērķiem, ko mums vajadzētu parādīt latviešu jaunatnē, to būtību, ko spēj tas civilais drons, kas šobrīd ir praktiski pieejams finansiāli katram, kāda viņa nozīme ir ikdienā, ne tikai tur sētā palidināties, bet ko vēl spēj šis mazais putniņš, cik viņš var būt noderīgs, teiksim, kaut kādās ekstrēmākās situācijās, vai kaut kas pazudis, vai saprast, teiksim, kaut vai ceļa turpinājumu, kas tur tālāk ir. Un arī šis busiņš sagatavots, lai dotos uz Ukrainu palīgā aizsardzības spēku izlūku vienībai. Te gan pielāgota apkura, gan ievietots ģenerators, lai būtu elektrība gan monitoriem, gan dronu uzlādē. Konkrēti šis iet vienībai ar nosaukumu Savvaļas bites, Džikīpi Čoli. Vienība, kur nosaukt par godu mūsu Latvijas Savvaļas bišu kustībai un mūsu astīšu printētājiem. Šis ir izlūku vienībai, kur acis gaisā tas glāb dzīvības. Palīdz no fronta dabūt ievainotos ārā un radīt drošu apkārtni tiem, kas tur atrodas. Šīs dienas dronu nodarbībai pienācis noslēgums un galvenie secinājumi. Primāri ir jāsaprot kartes, kur tu dabā atrodies. Lai kaut ko meklētu, no sākuma jāsaprot, kur tu atrodies un kur tev ir jāmeklē. Kurš mums bija jaunieši, bija paši veiksmīgākie lidotāji. Cik ir viegli orientēties? Nav tik viegli. Ir jāsaprot lokācija, visas vietas, jāsaprot karta un kā lidot ar dronu. Super. Un kas palīdz? Palīdz kartas. Un palīdz citi cilvēki. Komanda, tieši tā. Noskaidrot iespējas apmeklēt dronu skolu, var sazinoties ar biedrību Tev viņu Facebook vai interneta mājaslapā. Ginca Moliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.